tā varētu teikt, bet, nu, protams, vajag sagatavoties kārtīgi. Un vajag tos vārdus vēl tā kā Antstrāls arī uzvarēt. 361 diena bez zaudējumiem Bundesligā. Cik svarīgi bija to turpināt? Es domāju, tas ir patīkams skaitls, un ja viņš augs un augs, tas vēl patīkams. Kas tas spēles plāns bija? Ja no paša sākuma bija plānojuši, ka tik daudz mājiņas veiksiet, principā puses sastāvu nomainījāt un visiem dos iespēju izspēlēties treneris? Es domāju, tas būtu vairāk treneri jājautā, bet es domāju, šobrīd mums ir mazas spēles un nav tā, ka būtu kāds atpūsties, ja būtu kādam kādam mikrosolēm, un tad viņš nesāp sāpiņu sastāvā, ja bija papēri, ko redzēs, tad tagad viņš tāds plašāks talendārs un gribam visās spēlēs mocīju spēlēt. Ar vēl labāk un labāk pats spēlē, gan ierakosies vārds, tagad arī divi būti vārdi, esi savā topu pārši šobrīd? Grūti teikt, viņš klibo kāju tagad, bet nu jā, jūtos labi, enerģisks viņa spēks un fiziski arī jūtos labi un arī daudz spēlēts ir pēdējā laikā un tas spēles, tas vibes arī palicis to atsvēt.